Slēdzam visus konsulātus Krievijā. Šādu scenāriju iezīmē ārlietu ministrija, ja budžeta skaitļi nemainīsies. Turklāt būs jāizšķiras par to, kuras vēstniecības beigs darbu. Vērtējot Latvijas ārpolitiku īpaši bīstami, tas šķiet laikā, kad Latvijas tēls irst pa vīlēm. Uztraukušies arī uzņēmēji, jo diplomātisko sakaru sašaurināšana un konsulātu aizvēršana pielīdzināma bremzes pedāļa nospiešanai arī ekonomisko sakaru attīstībā. Turpina Zana Penēze. Jau tagad pusē Latvijas vēstniecību strādā tikai divi darbinieki – vēstnieks un konsuls. Finansējums diplomātiskajam dienestam samazināts tik tālu, ka pienācis laiks izšķirties vai pārtraukt konsulātu darbu Krievijā un kuras vēstniecības slēgt. Es ļoti labi apzinos, ka varētu būt daudz cilvēki, kas varētu būt neapmierināti šādu te lēmumu, ja tāds būs. Bet tas nav vēl gala lēmums. Tas tiešām ir vairāk ilustratīvs, skaidrs, saprotams, stāsts par to, ko tas nozīmē praktiskajā plāksnē. Ārpolitikas eksperts Andris Sprūts uzskata, ka būtu jānosaka prioritātes. Kaimiņu valstis, lielās valstis un jāslēdz vēstniecības valstīs, kuras ir strateģiski mazāk svarīgas. Jāizvēlās valstis, kuras mums tomēr ir šajā gadījumā prioritāras, kuras mēs nepavisam nevaram atstāt, kur ir tā sarkanā līnija, kurām mums jābūt ir kompetentiem un spēcīgiem, kurām mums jābūt kompetentiem un spēcīgiem savu interesu aizstāvēšanai, bet arī ekonomisko attiecību, ekonomisko saišu veicināšanai. Un tajās valstīs tomēr, ka šim diplomātiskajai pārstāvniecībai mūsu tēla, mūsu imidžiem jābūt pietiekoši spēcīgam. Ir valstis, kurās, diemžēl, laikam, kams ir jāpasaka, no atvainojot, bet ir krīzes situācija. Konsulātu slēgšana nozīmētu vīzu izsniegšanu mazākā apjomā un līdz ar to triecienu turisma nozarei. Air Baltic jau to nosaucis par tranzīta biznesa slepkavību, uztraukušies arī uzņēmēji. Ārlietu ministrs skaidro, prioritāte ir politikas veidošana Eiropā, un tas nenozīmē tikai darbu Briselē vien. Jo Briselē, kā es jau teicu, tur diplomāti strādā pēc tām instrukcijām, ko viņi saņem vai no Vīnes, vai Madrides, vai Rīgas, vai Stokholmas. Tā kā tā pieeja, ka tiksim, konsulāts Pleskavā ir svarīgāks par vēstniecību Lisabonā, es domāju, tā ir tāda tiešām sašaurināta skata pieeja un samērā primitīva pieeja. Ārlietu ministrs vēl nenosauc to valstu vārdus, kurās varētu slēgt vēstniecības, un vēl arī cer uz Saeimas atbalstu. Zana Peneze, Egils Kurpnieks, Incīvants, Latvijas televīzija.